Re, viss ēters ir te! Rīgas domas priekšsādātājam Mārtiņam Staķim tagad dubultas rūpes. No vienas puses galvaspilsētas ielas jāatbrīvo no pamatīgajiem kupenu kalniem. No otras viņa paša vadītā tā sauktā pārmaiņu koalīcija sākusi šķobīties un zaudējusi vēl vienu partneri. Šodien partijas Latvijas attīstībai domes frakcija paziņojusi. Tā vairs neatbalstīs Staķi, jo esot vīlusies viņa nespējā pildīt rīdziniekiem dotos solījumus. Bet plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Tepat netālu no šejienes arī Vecrīgā, tikai Jēkabielā šobrīd dzimst jaunā valdības koalīcija. Tikmēr šeit, Rācnamā ličnējā, pašvaldības koalīcija sākusi plaisāt. Rīvēšanās starp Latvijas attīstībai frakciju un tās kādreiz tik ciešajiem sabiedrotajiem no par progresīvie frakcijas ilgst jau vairākus mēnešus. Pirms nedēļas tā atkal sāsinājās, kad koalīcijas vairākums no izglītības komitejas vadītāja samata atbrīvoja Latvijas attīstībai pārstāvi Ivetu Ratinīku. Drīz pēc tam Latvijas attīstībai paziņoja, ka vairs neatbalsta domes priekšsēdētāju Mārtiņu Staķi un esot vīlušies viņa vadītajā pārmaiņu koalīcijā. Pārmaiņas nevedās virknē lietu, ja mēs zinām par kādiem investīciju projektiem, ja neskaitam tos, kurus atvedis Rīgas ostā. Nezinām ne pa vienu. Vai mēs redzam kādas nosiltinātas mājas? Mēs neredzam. Vai mēs redzam kaut kādas modernas risinājumas attiecībā uz saucamajiem PPP un ESCO principiem? Neredzam reāli. Domes priekšsēdētājs šos pārmetumus noraida. Līdz ar visu trīs Latvijas attīstībai deputātu aiziešanu, Staķa vadītajai koalīcijai domē ir vairs tikai 34 no 60 balsīm. Mērs uzskata, ar to ir pietiekami, lai turpinātu strādāt, bet vienlaikus atzīst. Turpmāk deputātiem nāksies vairāk iespringt ar sēžu apmeklējumu, lai nodrošinātu koalīcijas balsu vairākumu svarīgos balsojumos. Tas nozīmē, ka katram deputātam ir vairāk būs jāstrādā pie savas disciplīnas. Skaidrs, ka var būt cilvēki, kas saslims, kas dodas komandējumos, tieši tādēļ ir nodrošināta arī iespēja pieslēgties sēdēm attālināti, vienkārši turpmāk deputātiem šo būs daudz vairāk jāpiedomā. Arī koalīcijas partneri vienā balsī apgalvo, atlikušās frakcijas spējot strādāt tikpat labi vai pat vēl saliedētāk. Tās politiskās partijas, kas veido šobrīd koalīciju, ir gan motivētas turpināt ciešu sadarbību un arī saliedētas savās rīcībās. 34 deputāti arī ir joprojām vairākums. Tas pat kaut kādā mērā ir vairāk nekā šobrīd šodien apstiprinātās jaunās valdības vairākums Saeimā. Latvijas attīstība būsim atklāti jau ilglaicīgi, nedaudz tā kā torpedērīgas attīstība. Arī ar savu tālaikā varam ministra lēmumu atcelt Rīgas attīstības plānu. Rīgas domas koalīcija veido četri politiskie spēki, bet Latvijas attīstībai to vidū nebija arī iepriekš, jo šī frakcija bija piesaistīta uz atsevišķa sadarbības līguma pamata. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.